Re, viss ēters ir te! Latvijas izglītības sistēmā, skolās un bērnu dārzos šogad mācās vairāk nekā 4000 bērnu no Ukrainas. Daudz mācās divās skolās vienlaikus – klātienē Latvijā un tālmācībā Ukrainā. Valodas barjeras dēļ pilnīga iekļaušanās Latvijas izglītības sistēmā nav iespējama, un skolēni no Ukrainas ir pārslogoti un noguruši. Tā šodien īpašā tikšanās reizē ar atbildīgās ministrijas un valsts izglītības satura centra speciālistiem norādīja bēgļi no Ukrainas. Vēl daļa uzsvēra, ka viņu bērni skolā dažkārt cieš no vardarbības. Plašāk Vītas Ānstretes sižetā. Šogad Ukrainas bērni Latvijas skolās mācās tikai latviešu valodā. Valodas barjeras dēļ mācīšanās ir apgrūtināta, un daļa vecāku savus bērnus no Latvijas skolām izņem, vai arī viņu bērni ir spiesti mācīties divās skolās vienlaikus – klātienē Latvijā un tālmācībā Ukrainā. Ļoti grūti. Mēs nespējam visam tikt līdzi visos mācību priekšmetos, bet pagaidām kaut kā cenšamies. Ingai ir trīs bērni. Abi vecākie mācās Natālijas draudziņas vidusskolā Rīgā, pa vakariem tālmācībā Ukrainā. Jaunākā sešgadniece 4 dienas nedēļā mācās pirmajā klasē tieši saistē Ukrainā, bet piekdienās apmeklē latviešu bērnu dārzu. Viņi pilnīgi visu pārtulko Google tulkotājā. Kas no iztulkotā nav saprotams, to nākas uzminēt. Pagaidām ir tā, cenšamies uzminēt. Jā, mācību diena ir ļoti gara. Lai palīdzētu bērnu vecākiem uzzināt par pieejamo atbalstu Latvijas skolās, nevalstiskās organizācijas uz tikšanos ar ukraiņiem aicināja Izglītības ministrijas un Valsts izglītības satura centra speciālistus un tulci, kas pusēm palīdzēja sazināties. Ukraiņu bērnu mamām ir diezgan daudz jautājumu, kādas ir iespējas apgūt latviešu valodu, jo, protams, latviešu valoda ir vislielākais izaicinājums bērniem integrēties mūsu mācību iestādēs. Izglītības un zinātnes ministrijā apzinās, lai gan ir dažādi atbalsta instrumenti, piemēram, papildu latviešu valodas nodarbības, bērnu vārdu krājums ir nepietiekams. Ir skaidrs, ka daļa būs spiesti Latvijas skolās palikt uz 2. gadu. Tādas ir iespējas arī atkārtoti mācīties tajā pašā klasē, un, protams, īpaši 9. un 12. klasē, kur ir atestāti apliecības, tātad tas ir īpaši svarīgi, jo valsts nevar izsniegt apliecību vai atestātu ar nepilnīgām valodas zināšanām vai kādu mācību priekšmetu neapgūšanu. Bez valodas jautājumiem pārunāt arī apcelšana izcelsmes dēļ. Tatjanas dēls, kurš mācās 5. klasē, cieš no kāda klases biedra. Tā apzvaņa. Tā ir apsaukāšanās, tā ir grūstīšanās arī sitviņam. Vēl mēdz notikt tā, ka stundas laikā vienkārši uz skaļruņa atskaņo Krievijas himnu. Tas ilgst jau 2 mēnešus. Es gāju runāt ar klases audzinātāju, nekādas jēgas. Izglītības un zinātnes ministrijā solo šiem signāliem reaģēt kopā ar atbildīgo izglītības kvalitātes valsts dienestu. Vita Anstrete, Olofs Perševics, Latvijas televīzija.